Manuprāt, veiksme ir Dieva dāvana. Veiksmīgi cilvēki tie ir cilvēki, kur arī strādā. Spriežot pēc tā, kā ļoti daudz lietas notiek, es saprotu, ka tā ir nejaušība. Veiksme ir Dieva svētība, kuru pēc tam ir jāattaisno. Tas ir darbs, tā ir uzdrīkstēšanās, tas ir talants, un tikai tad seko veiksme. Manuprāt, ka veiksme ir tāda sinerģija. Veiksme ir tas noteikti mērķtiecīga darba rezultāts. Palīdzēšanas citiem. Manas veiksmes ir uzbūvēts tieši uz mazām neizdošanām. Es protu piecelties no kritieniem. Panākumi rada panākumus. Mūsu panākuma atslēga ir tikai un vienīgi mūsos pašos. Ļoti liels gribas spēks, darbs un mīlestība pret to, ko tu dari. Es cenšos uz visām lietām skatīties pozitīvi. Vienkārši ej uz priekšu un daru, un tas arī ir tas rezultāts. Nē, nekad. Un azartspēles nespēlēju, bet man veids mīlestībā. Nekad dzīvē neesmu piedalījusies ne loterijā, ne azartspēlēs. Nē. Azartspēles nespēlēju. Ja godīgi, man nekad nav veicies loterijā. Nu, nav. Nē. Labi izskatīties, tas ir tavs pienākums un smags darbs. Es domāju, ka vizuālajam izskatam ir nozīme. Mēs vispirms veidojam savu vizuālo priekšstatu un tikai pēc tam skatāmies, kas tam lācītim ēderā. Man personīgi tas lielu lomu nespēlē. Vienmēr es sajūtu tādu pārliecību, kad es vinnēšu. Pirms katra izgājiena uz skatuves es vienmēr atceros palūgt svētību. Nu, tādu veiksmi. Glāze laba vīna un stunda laika sev katras dienas vakarā. Mans veiksmes rituāls ir lūkšana. 30 zobi manēja. Vienkārši kafija ar pienu. Es pirms eju uz skatuves noskatu tēvreizi. Es ieteiktu tikai pamainīt šo ne uz jā. Nevis es negribu, es nevaru, nevis man nesenāk, bet man sanāk, es gribu un es varu. Ja tev tas dara prieku, tad ātrāk vai vēlāk tā veiksme atnāk. Ir jāmaina bišķi domāšana un uz priekšu. Es teikšu tā, ka man ir bijuši daži biznesi, ko es varētu teikt, ka neveicās, bet es varu teikt, ka man paveicās, ka man viņu nav vairāk. Vajag nodarboties ar sportu. Vairvīķa Freiberga, manuprāt. Man liekas, premjeras Valdis Dombrovskis. Gunārs Cirsons. Man liekas, teiksim, mācītājiem Cālīcim ir viņš veiksmīgs. Viņš ir laimīgs. Maestro Raimonds Pauls. Laimīgs un veiksmīgs šobrīd varētu justies Dombrovskis.